Re, viss ēters ir te! Lai bremzētu straujo cenu kāpumu, Eiropas, ASV un citu valstu centrālās bankas paaugstina procentu likmes. Tas arī Latvijā sadārdzina aizņemšanos, piemēram, hipotekāro kredītu maksājumus. Energoresursu cenu krīzē, kad iedzīvotāji maki kļūst arvien tukšāki, procenta likmu paaugstināšana ir rūktas, taču vajadzīgas zāles. Tā par inflācijas spriedi Latvijas bankas organizētajā diskusijā. Un plašāk Ilja Kozins. Lielākas procentu likmes, vājāks eksports un dārgāka aizņemšanās. Tā tuvāko nākotni raksturoja eksperti Latvijas bankas rīkotajā diskusijā par inflāciju. Procentu likmju celšana galvenokārt skars mājasaimniecības ar kredīt saistībām. Vairumam hipotekārā kredīta mēnešu maksājuma kāpums būs līdz 60 eiro. Te gan jāatzīst, ka šobrīd mājasaimniecību kredīta saistību, tas īpatsvars ekonomikā, ir te trīs reizes zemāks nekā tas bija pirms globālās finanšu krīzes. Līdz ar to tas mājasaimniecību klāsts, ko augstāks procentu likums skars, ir relatīvi mazāks nekā tas bija iepriekš. Turklāt šīs mājasaimniecības lielākoties ir arī turīgāks nekā vidējā mājasaimniecība. Mājasaimniecības izjutīs arī netiešu ietekmi, jo procentu likmju celšana ietekmēs uzņēmumus. Tas var noteiktos gadījumos sadārdzināt iesāktos projektus un līdz ar to atspoguļoties preču vai pakalpojumu gala cenā. Procentu likmju celšana ir rūktas zāles, norāda eksperti. Līdz ar to, ja inflācija nesamazināsies, nenostiprināsies tās pozitīvās tendences, kas ir vērojams šobrīd enerģijas tirgu, tad noteikti, ka teiksim, tā seks ekonomikā var būt pietiekami, teiksim, dzīves. Lielākas procentu likmes tiešā veidā ietekmēs arī valsts parāda apkalpošanas izmaksas. Taču šai ziņā uztraukumam nav pamata, pauž valsts kasē. Vairāk nekā 2/3 no gandrīz 14 miljārdu lielā valsts parāda ir ar fiksētām procentu likmēm. Ņemot vērā to, ka parāda dzēšanas grafiks ir izlīdzināts, šī te ietekme izpaudīsies pakāpeniski un mēreni. Nebūs tā, ka tūlīt no nākamā gada sākumā līdz ar jaunām augstām procentu likmēm būs uzreiz jāpārfinansē viss parāds un parāda apkalpošanas izmaksas strauji pieaugs. Tā nebūs. Augstas banku noteiktās procentu likmes ietekmēs arī to, ka samazināsies ārējais pieprasījums pēc Latvijas precēm un pakalpojumiem, brīdina eksperti. Līdz ar to tas vainās Latvijas eksportu, kas nozīmēs mazākus ienākumus Latvijas uzņēmumiem. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.